Pirms jaunā Rīgas teātra viesizrādes Ventspilī uzrunājam aktieru Vili Daudziņu, lai dotos uz teātra nama Jūras vārta mazo zāli, kur šobrīd apskatām viņa grafisko zīmējumu izstāde. Viss, kas redzams lielformāta izdrukās, tapis zīmējot ar pirkstu telefonā. Jāsaka, visi zīmējumi ir ar pirkstu, mobilajā telefonā, uz ekrāna zīmēti, un pēc tam lūk šādā veidā palielināt un pielikt pie sienas. Pagājušajā gadā klajā nāca aktiera zīmējuma grāmata – pirmie latviešu dziedāšanas svētki bildēs. Zīmējumi tapuši filmas Zemi, kas dzied uzņemšanas laukumā. Tas bija pirmais mēģinājums publiskam vērtējumam nodot savus telefonu krājumus. Tāda liela ierosme bija arī manu sievu Zanu Daudziņu, kura jau bija uzrakstījusi vienu grāmatu vai pat, manuprāt, divas. Un nu, tad maza skaudība viņa jau arī pārņēma, ka kaut kas jādara. Tas pirmkārt un otrkārt viņa bija mans mēdījis, jo es neesmu Facebookā, es neesmu tīklā, toties viņa ir. Atsauksmēs aizvien biežāk parādījās lūgums, kad tad beidzot būs grāmatiņa. Nu, un es sapratu, ka jā, tautas balss, dieva balss, jāliek vien rindā visi zīmējumi viens pēc otru, un tā izveidojās lūk šāda grāmatiņa, kā mans mīlestības un cieņas apliecinājums šiem lielajiem svētkiem. Ventspilī plašākai publikai pirmo reizi redzam zīmējumu, ko Vilis sūtīja saviem kolēģiem kā apsveikums, vai arī ķerot mirkli brīvajos brīžos aicinājis aktierus pozēt. Keiš, Zariņa, Sandra Kļaviņa, Broka, Ivars Krasts, Jevgeņijs Isājevs, nu, daži, protams, ir pazīstamāk. Piemēram, man Keiš sēdēja pretī Grimētavā un ļoti interesanti krita viņam gaisma, tā asi no šīs malas, un es izdomāju, varbūt es varētu tā uzzīmēt. Nu, gribēju pamēģināt, tā teikt. Sauksim to par agrīnu Gundara āboliņu, pieņemot kādas ūdens peldes. Nu, viņš nepārprotams šeit ir jauns. Un ļoti smaidīgs, kāds parasti arī ir. Šis zīmējums tapa tad, kad mums bija liels nepatikšanas. Un likās, ka jaunā teātra projekts apstāsies, ka būvniecība apstāsies, ka naudas vairs nebūs un ka mēs tā arī netiksim savā atjaunotajā ēkā. Nu, te nu ir mani kolēģi. Vilis Daudziņš bērnībā esot bijis vienpatis, kurš daudz zīmējis. Vēlāk absolvējis Rīgas Litičās mākslas vidusskolu līdz tēlotāju mākslu izkonkurējus aktieru māksla. Viļa Daudziņa zīmējuma, ka arī vēl viena izstāde ar nosaukumu Baletomānija, kurā savukārt apskatāmi Ārņa Martinelī darbi, ievada teātra nama Jūras vārti 15 gadu jubilejas svinības, ko dzīmēs šomēnes. Gonda Pūrniece, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija. Milzīgu paldies, jo mēs vienmēr visus...